Šodien, 11. martā, aprit 4 mēneši kopš Hersona atbrīvojās no Krievijas okupācijas. Hersonietis Volodimirs Makuha visu okupācijas laiku, vairāk nekā 8 mēnešus, tur slēpa ne tikai Ukrainas, bet arī Latvijas karogu. Atklāšanas gadījumā draudētu nopietnas briesmas. Bet viņš esot Hersonā palīdzēja arī Ukrainas bruņotajiem spēkiem. Uzmanīgi plānojot savu pārvietošanos pētīja, kur un kā pilsētā izvietotas okupācijas vienības. Bet tagad Krievija Hersonu joprojām apšauda. Labdien! Slava Ukraiņai, slava Latvijai! Herojam slava! Prieks iepazīties. Znakomica. Labdien. Un šie ir karogi. Jā, daļa no karogiem, jo karogu bija daudz. Nu kā daudz? Kopā ar mani manā dzīvoklī visu okupācijas laiku atradās pretošanās simbolu Krievu iebrucējiem. Bez Latvijas, Ukrainas un Hersonas karoga man bija arī Lietuvas, Polijas karogi. Šis karogs, cik man zināms, ir vienīgais, kas izdzīvoja visu Hersonas okupācijas laiku, no pirmās līdz pēdējai dienai. Tā klātbūtne šeit bija saistīta ar diezgan nopietniem riskiem. Kāpēc jums ir Latvijas karogs? Šo karogu pirms kādiem 5 vai 7 gadiem man uzdāvināja draugi no Ventspils. Es arī savulaik mācījos Latvijā. Es pabeidzu Daugavpils augstākās kara aviācijas inženierskolu. Bet šo karogu draugi Latvijā man uzdāvināja pirms 5 vai 7 gadiem, kad caur Baltijas Melnās jūras fórumu, es arī biju iesaistīts, tika parakstīts sadarbības līgums starp Hersonas ekonomikas un tiesību institūtu un Ventspils augstskolu. Un Ventspilī ir vēl viena lapuse, kas saistīta ar Hersonas apgabalu vēsturi. Mēs atrodamies praktiski Dņepras upes krastā, un otrpus Dņeprai atrodas pilsēta Oleški, kuru šobrīd uz laiku ir okupējuši Krievijas teroristiskie spēki. Pagājušā gadsimta sākumā šajā pilsētā atradās Olešku jūrskola, un tieši uz turieni Pirmā pasaules kara laikā tika evakuēta jūrskola no Ventspils. Tāpēc vēsture ir ļoti savijusies, un arī Latvijas karogs šeit atradās frontē. Es uzskatu, ka pat labam caur Ukrainu vijas brīvības robeža. Ne tikai demokrātijas, bet arī Latvijas un citu Baltijas valstu brīvības robeža. Un bez karoga kopā ar mani visu okupācijas laiku pārdzīvoja arī šis. Draugi no Latvijas man reiz uzdāvināja valsts robežsardzes kokardi, metāla nozīme. Un tā arī bija uz robežas un apsargāja Latvijas brīvības robežu. Volodimirs Makuha jau izsaņas pilsētā pazīstams kā opozicionārs tiem vietējiem politiķiem, kuri okupācijas laikā pieslējās Krievijas izveidotajai administrācijai. Tādēļ viņš bija īpaši uzmanīgs. Šī ir vienīgā viņa fotogrāfija, kas uzņemta okupācijas periodā. Jebkura informācija par to, ka esmu šeit, man varēja radīt diezgan negatīvas sekas. Saņēmu noteiktus zvanus, taču šajā periodā klausuli necēlu, lai ne ar vienu nerunātu, un sazinājos galvenokārt ar tiem draugiem, kuri atradās Ukrainas kontrolētajā teritorijā. Šādā veidā mēs īstenojām šo cīņu un palīdzējām saviem bruņotajiem spēkiem. Par visu, ko darījām, mēs nevar runāt, jo ir jāsaprot, ka arī mūsu ienaidnieks analizē visu informāciju. Daļa Ukrainas teritorijas joprojām ir okupēta, arī Hersonas apgabala kreisais krasts. Bija momenti, kad mēs vienkārši analizējām ārējos faktorus un izdarījām zināmus secinājumus, kas pēc tam apstiprinājās. Mēs centāmies sekot līdzi okupācijas karaspēku kustībām Hersonā, kur viņi bija dislocēti. Turklāt, ņemot vērā to, ka es nedrīkstēju rādīties acīs, visu pārvietošanos okupācijas periodā veicām tikai kājām, iepriekš pārdomājot visus maršrutus, lai apietu visus blokpostus un nesatiktos ar okupantiem.
Mums tas izdevās, jo mūs nereiz nepārtvēra, lai gan reizēm bija arī kutelīgi brīži, kad vajadzēja arī mazliet paskriet. Viena no vietām, kur Hersonā tika dislocēta diezgan liela okupantu grupa, bija internātskolas teritorija, kur bija visas komunikācijas. Un man vajadzēja pārbaudīt, paskatīties, cik viņu tiešām šeit atrodas, kāda viņu dislokācija, apsardzes sistēma, kā okupanti visu ierīkojuši. Što zis vopšē i kak aborudovana okupantami? Eta gdeta... Tas bija kaut kad septembrī, kad mūsējie strādāja uz Krievijas spēku dislokācijas vietām. Mūsējie pa šo ēku vērsa Haimars. Naši atrabotali Haimarsam. Te viņi bija izvietoti un apkārt privāti māju sektors, un mūsējie precīzi deva triecienu šo ēku, bet vienlaikus necieta neviena privātā māja, neviena īstista loga. Tā strādā Ukrainas spēki, atšķirībā no Krievu okupantiem, kas vienkārši iznīcina Hersonu. Kad šeit nācu, sākumā ar sievu pastaigājāmies pa to pusi, paskatījāmies. Gandrīz vai pieķēra, tieši brauca kamazs pilns ar okupantiem. Paslēpāmies aiz kokiem. Bet tad man tomēr vajadzēja pārbaudīt šo pusi, kur viens no galvenajiem piebraucamajiem ceļiem. Makuha stāsta, ka pārdomājis maršrutu, no kuras puses un kā nākt, lai ātri izpētītu situāciju, taču nebija ņēmis vērā atsevišķas ielu izvietojuma detaļas. Tādēļ nonāca strupceļā un tieši pie teritorijas, kur bija izvietoti Krievijas karavīri. Tā kā te novērošanas poftenis, atpakaļ viņš negriezās, lai neradītu aizdomas. Nācās riskēt. Vienīgais ceļš uz priekšu – gar Krievu blokposteni, no kuriem viņš kā likums centās vairīties. Tur tālāk bija kontrola punkts, kur pastāvīgi atradās bruņotas sargi. Tur bija tā kā smilšu maisi. Viņi bija izveidojuši nocietinājumu punktu. Man vajadzēja viņiem iet tieši garām. Tas ņemot vērā, ka bija vēlams, lai vispār neviens nezina, ka esmu Hersonā. Mani pazina daudz kolaborantu, kuri mani ar lielu prieku, kā mēs šeit sakām, uzņemtu pagrabā. Man paveicās, varbūt tā arī bija Krievijas karavīru paviršība. Šajā kontrolpunktā neviena nebija. Šeit viņi bija aiz sētas, jo bija dzirdama sarunāšanās un militārās tehnikas dzinēja troknes. Man paveicās un varēja tikt garām, nogāja kā uz naža asmens. Vēl jāņem vērā, ka šī ir neaktīva teritorija. Ja tu šajā apkaimē nedzīvo, tad principā te nav ko darīt. Nav ne veikala nekā. Līdz ar to būtu jautājums, kāpēc tu vispār atrodies šajā teritorijā. Savā ziņā mani izglāba Lietuva. Draugi bija palīdzējuši evakuēt manu vecāko meitu un mazdēlu uz Lietuvu. Viņa man atsūtīja fotogrāfiju, kur viss Kaunas centrālais prospekts ar Ukrainas karogiem. Un es šo foto ieliku savos sociālajos tīklos Facebookā un uzrakstīju, lūk tā tagad izskatās Kauņa. Daudzi to uztvēra kā apliecinājumu, ka esmu tur, drošībā. Man rakstīja, ka esam priecīgi, ka pareizi izdarīju, ka no šejienes aizbraucu, jo te nekādā gadījumā nedrīkst atrasties. Es viņiem pateicos un turpināju darīt savu darbu, kas bija darāms. Man pat prātā nebija aizbraukt. Hersona, protams, daudz pārdzīvoja un cieta. Informācija, kas tagad pienāk, mēs jau iepriekš bijām analizējuši un sapratām, ka tās zvērības, kas okupantu laikā pa kluso notika, un ņemot vērā faktu, ka Hersona bija okupēta vairāk nekā 8 mēnešus, tad šeit atklāsies vairāk nekā tas notika Bučā. Такой маленький пример
Viens piemērs. No 1. jūlija līdz augusta sākumam katru nakti. Kāpēc grafika? Tiklīdz sākās komandanta stunda, pēc kāda laika pilsētu pārņēma šausmīga degoša ķermeņu smaka. Proti okupanti kādu dedzināja, visticamāk kapsētas rajonā. То есть оккупанты сжигали кого-то в районе, скорее всего, кладбища. Если говорить об оккупированной территории, то могу Я runājam par joprojām okupētajām teritorijām, varu teikt, ka viņiem tur tagad ir daudz grūtāk nekā mums bija šeit, jo tur apdzīvotās vietas ir mazākas. Tur pārveda krievu okupantus no labā krasta, viņi ir dusmīgāki. Они более озлобленные. Та информация, которая No turienes ienākošā informācija liecina, ka tur situācija ļoti smaga. Tur turpinās zvērības un kara noziegumi. Ļoti spēcīgs spiediens pret mūsu pilsoņiem. Visi, protams, gaida Ukrainas bruņoto spēku ofensīvas operācijas. Visi skaidri saprot, ka tam nepieciešami papildu ieroči, īpaši bruņu mašīnas, aviācija. Это было где-то в августе месяце по периметру вот этого дома. Tas bija augustā, pa šīs mājas perimetru, pa šosei, pa kuru visu laiku brauc krievu okupanti. Visiem stabiem jau pirms Krievijas iebrukuma bija uzzīmēti Ukrainas karodziņi. Здесь находились украинские флажки. И где-то под вечер Un vienā vakarā, augusta vidū, redzējām šādu ainu. Jauniešu grupa, 4 puiši, 1 meitene, apmēram 15 gadus veci, visticamāk nebija vietējie, kaut ko dara pie stabiem gar šosei. Внешне незнакомые, то есть, скорее всего, не местные. Что-то делают возле столбов вдоль трассы. Как оказалось, Kā izrādījās, viņi visu laiku, skatoties apkārt, aizkrāsoja Ukrainas karogus un pārzīmēja tos uz saviem trīskrāsu karogiem. Pirmajā reizē, skatoties pa malām, pārzīmēja šķiet trīs karogus. Ielēca mašīnā un viņus aizveda. Буквально, по-моему, три столба, озираясь по сторонам, потом прыгнули в машину и их увезли. Pārkrāsojot šos stabus ar Krievijas karogiem, iet iekšā daudz stāvu māju teritorijā, viņi tomēr baidījās. Tur palika stabi, uz kuriem saglabājās Ukrainas karogi. Tādā veidā, kādā tie bija pirms 24. februāra. Они были еще до 24 февраля. Тишина, дождь. Klusums, lietus, tumsa, gaismas mājās nav, un tad dzirdam, ka uz ielas it kā skan ukraiņu mūzika. Nesaprotam, kas un kā. Iznākam un redzam šādu ainu. Tur uz laukuma, metrus 40 no ielas, kur visu laiku braukāja Krievijas tehnika, puisis un meitene kādus 14 gadus veci. Viņiem pārnēsājamais skaļrunis nolikts tur uz zemes un skan ukraiņu mūzika. Viņi paņem savus telefons un ieslēdz gaismiņas un sāk šeit dejot. Kāds viņus sveicina no balkona, noskan divas, trīs dziesmas un visi beidzas ar saucienu. Slava Ukrainai! Viņiem no mājām atsaucas varoņiem slava, tad vēl kāds sauc slava nācijai, nāvi ienaidniekiem un šādā it kā nomācošā atmosfērā Hersonā ukraiņu un hersoniešu gars saglabājās. Un tādu stāstu ir daudz. Таких историй масса. Поэтому земля под ногами у россиян. Tādēļ šeit krieviem zeme zem kājām vienkārši dega. Turklāt novērojām, jo ilgāk turpinājās okupācija, jo vairāk krievi cīnījās pret visu ukrainisko. Ukrainas vēsturi, valodu, mācību grāmatām. Istoriju Ukrainy s ukrainskimi učebnikami. Jo vairāk ukraiņu valoda sāk skanēt pilsētas ielās, kā paroli, kā kods, ka esam savējiem. Viņi šeit nebija gaidīti. Это говорило о том, что им здесь не рады. Да, вот этот флаг Украины, который украинский карокс, kas arī šeit Hersonā bija visu okupācijas laiku. Okupāciju prošu. Херсоне. Так. Вот.